Ginters Bēziņš ir no Madonas slēpotājs, patās iespējams arī pirmās vietas ieguvis skolu čempionātā, bet aprunāsimies ar, jau Eiropas čempionu pludmales volejbolā Mārtiņu Pļaviņu, kurš šeit arī iepriekš jau mēs ar tevi runājāmies citās sezonās, tu ar Sporta punktu tur bija kopā. Varbūt pastāst nedaudz, tu esi daudz jau arī intervijā stāstījis, bet varbūt arī Stinbuks saimē padalies ar tiem iespaidiem, kā notika tas ceļš līdz dalībai Eiropas čempionātā, visas tās spēles un pēc tam arī Olimpisko spēļu medaļnieks pārspējot izšķirošā spēlē. Jā, sveiciens visiem. Vēlos novēlēt visiem veiksmīgu startu šeit, jo šodien ir īpaši izaicinoša distance, kā es paskatījos. Diemžēl pats nevaru, jo mums sezona vēl nav beigusies, bet noteikti kaut kad pievienošos. Par Eiropas čempionātu, ir noteikti nepieciešama sportiskā veiksme. Un tā veiksme šoreiz bija vajadzīga tā, lai kādu komandu pēc olimpiskajām spēlēm noņemtos un atpūšās pēc medaļām. Un tie laikam bija Zviedri un Norvēģi. Un līdz ar to atbrīvojās vieta, un mēs reitingā bijām nākamie. Zemapziņām jau cerējām, un zinājām, ka kāds gribēs. No pieredzes ir vairākas olimpiādas bijušas, pēc tam bijuši labākie ņem pauzīti. Un to mēs laikam ļoti veiksmīgi izmantojām. Jā, protams, mērķis bija arī kvalificēt uz olimpiskām spēlēm. Ja tu izvērtē startu Eiropas čempionātā, ja jūs būtu nospēlējuši atlasē, tāpat tās labi, tur tikai nebija no viena pār visu atkarīgs. Principā arī bija iespējas to ceļzīmi izcīnīt uz Parīzi. Jā, protams. Nedēļa no nedēļas atšķirās sportā, un tas līmenis ir ļoti līdzīgs. Sports ir sports, bet diemžēl es laikam fiziski vēl nebiju gatavs atlasē, jo pēc manas ceļa operācijas, tomēr, kad tās slodzes sakrājās, tas ir jūtams uz laukuma. Tad pagāja 2 mēneši, un es ļoti labi jutos, un tas arī laikam arī noved pie tā, ka var brīvi atbrīvot un labi spēlēt. Tu esi ļoti mērķiecīgs, neatlaidīgs, un sportists arī stāda augstu mēs, bet, ka jūs ar Fokeru tikāt spēlēt Eiropas čempionātā, vai tiešām jūs paši teicāt, ejam uz zeltu, vai arī, piemēram, bronzas medaļa būtu labi? Jebkura medaļa ir zelta vērtībā, bet mēs pat negājām uz medaļu, godīgi sākot. Kristinam tas bija pirmais Eiropas čempionāts, tā saka, apostīt gaisu, kas kā notiek, kāda atmosfēra, kāds stress ir. Un tas mērķis bija noteikti laikam astotnieks sākumā, jo ja spēlē ceturtdaļfinālā Eiropas čempionātā, tad var pretendēt uz Olimpiskās vienības atbalstu, kas jau būtu kaut kāds pamats gatavošanās nākamajai sezonai. Un tad mēs par to sportu domājam ilgtermiņā, tad katrs šāds atbalsts ir ļoti svarīgs ziemas periodā. Bet no solīt pa solītim un kaut kā tiešām baigi ļoti veiksmīgi. Vai var teikt, ka nedaudz arī palīdzēja tas, kā tu teici, ka jūs mērķējāt uz to astotnieku, ka nebija tāds iespringums, ka obligāti jābūt tur tajā vai tajā vietā, un ka tā mazliet brīvāk spēlēt, un arī viss labāk sanāca? Jā, viss ļoti labi sanāca, varbūt tieši tāpēc, ka nebija tas mērķis vai piemēram, tā medaļa, jo, godīgi sakot, Kristinam ir mērķis jauniešos visu sev parādīt, un nākošais gadu viņam ir U21 pasaules čempionāts, kur zeltu izcīnīt. Un tad man vēl teiksim, godīgi varēja būt tā pēdējā iespēja sev parādīt, ja parādi ļoti labi, paldies. Ja neparādi, tad neko, tad varbūt laiks ir domāt par kaut ko citu, bet jebkurā man treneri apkārt cilvēki, kas ir joprojām saka, kad labi spēlēju, labi kustos un labi, es vēl labi jūtos, tā kā kāpēc neturpināt, jā. Tā teikt, Parīze aizgāja secen, bet klauvējam pie durvīm Losandželosē. Nē, tik tālu. Es būšu godīgs pret sevi, pret citiem, tik tālu es neskatos. Ejam no gada uz gadu, bet šogad labi nostartējām. Tas ir pamats, lai arī nākošais gadu labi nostartētu. Un esam uz pareizā ceļa treniņu procesā. Viss, kā mums notiek, komanda ir apkārt laba un skatīsimies no gada uz gadu. Nestoties uz to atšķirību jūsu vecumā un arī pieredze un panākumos, tomēr tu arī esi Olimpisko spēļu medaļnieks un tam līdzīgi, bet jums ir laba sadarbība, ja tā var saprast gan treniņos, gan arī sacensībās? Ir īstenībā diezgan viegli, kad viens ir pieredzējušāks un otram visa sportiskā karjera vēl priekšā, tad godīgi sakot, es kā saku, tāds arī notiek.
Paldies Dievam, es daudz ko pareizi saku, un arī ir tas rezultāts. Un arī jauniešos, ka Kristians spēlēja ar Gustavu, es viņam biju kā treneris, un Kristianam, man liekas, esmu iedevis to pārliecību, jā, kad es zinu, ko es saku, un mēs arī pie tā arī pagaidām pieturamies. Bet, protams, kad nav tā, ka strikti viens saka, otrs mēs spēles laikā ir izspēles, kur mēs spējam minūtu un aprunājamies. Kristians pasaka, ko viņš varētu izdarīt, kur nobloķēties, kur aizsardzībā, un tā arī izveidojam to taktiku spēles laikā. Ja, pagājušā nedēļa nogalē 7. septembrī Lieni Pļaviņu redzēja startējama Rogainīga orientēšanās sacensībās, un ne tikai startējama komandas biedriem, viņi labi nostartēja tika trīniekā, tā kā sportiska ģimene, un principā var teikt arī, sievai var teikt paldies par to, ka viņi tev saprot, atbalsta, un, kā saka, sporti ir uz tu. Jā, noteikti jāsaka paldies, jo viņi ir tas atbalstītājs, kurš tieši acīs var pateikt, kad vai es velku vai es nevelku. Un pagaidām es velku, jā, bet tad, kad es nevilkšu, tad viņi man pateiks, un arī tas būs tā objektīvi, jā, objektīvs tas skatījums, jo tiešām nav jēga braukāt pa pasauli, cīnīties, ja tu nevari vinnēt. Ja tu nevari kaut ko sasniegt, un kamēr var, tikmēr ir, un to man droši katru vakaru var pateikt acīs, jā. Jā, varbūt nedaudz par Stirnbuku pastāstu. Es saku, jo tu iepriekš arī biji redzējis startējam, ne startējam, bet, teiksim, esot sacensību centrā, sieva varbūt vairāk citreiz nostartē, bet sportiska ģimene, kā jūs jūtaties šajā atmosfērā? It kā tev sacensību daudz, varbūt reizē gribās noiet malā no tā cilvēku daudzuma, bet man liekas, šeit valda tomēr pozitīva atmosfēra Stirnbukā. Kur noiet malā? Šī ir tā vieta, kur uzņemties pozitīvu enerģiju, jo sports dod to prieku un arī enerģiju, un es noteikti arī saviem bērniem, negribās teikt lieku, jā, aicinu piedalīties, jo skriešana šādos apstākļos ir viens no tiem faktoriem, kas rūda tavu raksturu, un lai sportā kaut ko sasniegt, nekad nav viegli, vispār nekad nav viegli. Līdz ar to, ja tu esi izgājis cauri grūtībām, tad arī tas rezultāts ir tā kā saldais ēdiens, un viņš kaut kad atnāks. Un ideāla vieta, un lai tagad ir dubļi, kalni un visi, jā, tieši tā vieta, kur tik galā, kā saka, ar saviem tarakāniem galvā un audzināt raksturu. Jā, citiem skrējiem varbūt neprocīgi šādi lietaināki, dubļaināki apstākļi, bet jums arī volejbolā gadās spēlēt, tad, kad gāž lietus, kā tevi šādos lietainos apstākļos spēlē? Man liekas, ka jo sliktāka laika apstākļi ir, jo lielāka iespēja, ka kāds pretinieks padosies un vienkārši ir jāiztur līdz galam. Un tas ir līdzīgi kā šeit. Kaut kur pa vidu tu gursti, bet iztur līdz galam, un tad ir lielāks gandarījums. Var teikt, ka tu esi tas, kas spēj pielāgoties grūtākiem apstākļiem un tikt galā. Es tāds varbūt mentāli stiprāks nekā citi, kā tu saki, gaidīt, ka tie salūzīs, kā saka, izsitīsies no tā ritma šādos grūtos apstākļos, uzdos nerviņiem, un tu spēj tā kā izturēt ilgāk un grūtāks apstākļus arī sev pa labu vērst. Man liekas, jo tu treniņos un ikdienā sauksim Stirnbuku par treniņu, ja tu izēji grūtākiem apstākļiem cauri, jo tu esi vairāk par sevi pārliecināts jo tu esi vairāk par sevi pārliecināts tā iekšēji fiziski, un tas, ko tu vari izdarīt, man liekas, tas arī tev dod papildus enerģiju uz laukuma un vispār grūtos brīžos. Jo tiešām tu zini, kādu darbu tu esi ieguldījis un pa lielam, ko tu esi pelnījis. Ja tu vienkārši piedalies, tad tas rezultāts arī būs tā. Bet ja tu ej un, kā saka, dod iekšā, tad tas viss atnāks atpakaļ. Tavs pārnieks Kristians nav šķiet bijis Stirnbukā. Varbūt bet kaut ko viņš ir dzirdējis no tevis laikam. Viņš ir dzirdējis, viņam vajadzēja šodien būt. Es viņam paprasīšu, kāpēc viņš nebija, jo viņam vajadzēja noskriet. Bet laikam viņš saprata, ka ar to distanci, ko izvēlējās, ka varētu būt pa mazi. Cik tāda optimāla distance jums pludmales volejbols nebūtu garuma ziņā? Plus mīnus cik kilometri? Lai mums tas būtu riktīgi noderīgi, tad es domāju, visu, ko tu vari noskatīt stundas laikā. Jo tā spēle ir 45-50 līdz stundai, un mums, kamēr mēs spēlējam, aktīvi spēlējam, mums nav jēgas skriet vairāk, jo tas tev dedzina, un tur tas specifisks slodze, bet līdz stundai, ja tu vari, ja tu vari, labi, šodien ir distance, zaķis ir 15, gan arī 16 km. Ja viņš būtu kaut kādi 11 km, es uzskatu, ka tur var sev pacīnīties, lai tu jau 11 km ierakstītos tajā stundā. Protams, viss atkarīgs no virsmas. Ja ir kalni, tad būs grūti, bet es saku, mums ir ap stundu. Te būs jāsunā Rimantu Liepiņu un Gintu Konošonaku trasplānotāji, lai 12. oktobrī Smecesilā zaķi uztais ne garāk pa 11 km.
Jā, bet, diemžēl, tur mēs nevarēsim būt, jo mums ir turpinās sezona, mēs lidojam uz Brazīliju. Jā, bet noteikti tāda distance, kas būtu ap stundu, tā būtu daudz simpātiskāka, piemēram, mums, bet godīgi sakot, sagatavošanās procesā varam arī skriet ilgāk un noteikti arī treniņos skrienam ilgāk, bet vienkārši kamēr iet sezona, tikmēr man liekas, tā ir tāds specifisks slodzi priekš mums. Jā, kā teicu, 12. oktobrī, kamēr lielais vairums meklēs kādu jaciņu, tādu kaut vai plānāku uzvilkt, lai būtu siltāk skriet šeit Latvijā, tikmēr Brazīlijā būs pietiekami karsts vēl. Jā, tur būs karsts, bet es tāpat nedomāju, ka 12. oktobrī vajadzēs jaciņu. Ir no pieredzes redzēts, ka skrien un tu to jaciņu nes rokās. Tā kā droši krekliņos, es domāju, arī pa ziemu cilvēks skrien krekliņos. Tieši tā, jo to jaciņu pēc tam nest, man liekas, tas ir vēl tāds ekstra apgrūtinājums. Jā, mēs vēl iepriekšējā reizē, kad runājāmies šeit Stinbuka intervijā, novēlēju, lai tev tiešām izdodas viss. Un labi, olimpiskā spēle šoreiz nesanāca, bet es ceru par tām Losandželesa, bet tomēr Eiropas čempionāts, tā kā šis raksturs, ka tu nepadodies un vienalga ej uz priekšu, tas cīņas vairs, tas ir tas, ko arī pārējie varētu mācīties. Jā, tas nav grūti, var viegli pateikt, turies, izturi, jā, tiec galā, bet pašam cilvēkam, kad izturēt un pārvarēt grūtības nav tik vienkārši, vai ne? Nē, nekas nav viegli, kā es teicu, viss ir grūti, bet man liekas, ka varbūt kādam kalpos kā piemērs šī situācija, kad man bija operācija, pēc tam netiek uz olimpiādi, bet turpina darboties un sasniedz kaut ko tādu, par ko varbūt nebija cerējis nemaz. Tā kā saka, kad dzīve aizver viens durvis, noteikti cits tiek atvērts. Un varbūt, jo vairāk ir tādi piemēri, jo no malas cilvēks skatās un vairāk tic, ka tas ir iespējams. Un tas, man liekas, tas, kas vajadzīgs, ir tā ticība, ka tu to vari izdarīt. Jā, paldies Mārtiņam par interviju un cerams ieraudzīt arī dalībnieku vidū Stinbukā kopā ar savu pārnieku Kristiānu un neviens cits kā Londonas Olimpisko spēļu bronzas medaļnieks un šī gada Eiropas čempions pludmales volejbolā Mārtiņš Pļaviņš. Aplausi!